Oh yeah. Es vēlējuši sākt ar to, ka jūs pastāstat, kad un kā radās vispār Local House? Ar pirmsākumu jau sāku? Es varbūt laikam ar to dēļu storiju sāku. Mums no sākuma arī nebija tāds Local House. Tas bija tādās, man liekas, klasiskās skateboarda ražotnes manierēs uzsākt garāžā to visu darīt. Tie Alberta teikā garāžā tika pirmie dēļi griezti, slīpēti un veidoti. Nu un tad tas vienkārši attiecīgi attīstoties mūsu uzņēmējdarbībai un vēlmēm un ambīcijām bija nepieciešama tā kā ražot, ne? Mēs gribējām māju, mēs gribējām plus minus centrā. Un mēs skatījāmies visu kaut kādas dažādas iespējas. Un tad, jā, Gats kaut kad atsūtīja, hei, bildi ar šo vietu, un hei, kas te ir? Un mēs viņu sākām īrēt, un tas ir Local House pirmsākums. Tālajā 2014. Gadā. Jā. Jā. Pēc darbnīcas mums ir radās skate shops. Jā, veikals. Mums bija veikals, kurā mēs tirgojām savas dēļas, visādas citas dēļas, drēbes, šūzes, visādas aksesuārus un lietas. Un tad mēs kaut kā sākām reiz par reizē uztaisīt pasākumu tajā skate shopā. Jā, nu kas skaisti, Local House arī pašos pirmsākumos Local Boards aktīvos laikos bija tāds tā kā tikšanās punkts ļoti daudziem draugiem un dažādām kompānijām, mūsu draugiem, mūsu čomiem, tuvākiem, tālākiem. Es teiktu, ka lokalam tā foršā štēle ir tas, ka viņš ir ļoti daudzpusīgs arī, lai arī viņš ir sācies, kā tie ir, teiksim, skate spots. Viņš ir izaudzis līdz ar milzīgu ieguldījumu Latvijas mūzikas pasaulē, kas ir otrdienas džem, trešdienas, vecais labais Local House ping-pong čempionāts, gala tenis čempionāts, tas bija darbnīca. Īstais vienīgais ping-pong turnīrs, kāds vispār valstī notriekās ikonībēs. Iespējams. Tāpēc skatā ejam tālāk, mums ir viss kaut kādi koncerti, ir reivi, DJ seti, un tas viss ir, teiksim, tas pilnīgi noteikti ir dažādas auditorijas, kas vairāk mazāks to pavalkās, viņš pārklājās, bet tāpēc laikā viņš ir tā kā katrs ir savējis tāds. Tā kā funks, un tas pilnīgi mierīgi var nodrošināt tādu situāciju, kurā katru dienu būs tā kā, katram cilvēkam būs tā mīļākā diena nedēļā, un katrs arī var izvēlēties savu Local House mīļāko dienu, kur apmeklēt. Es atnācu otrdienā, Ārčīs strādāja pie bāra, un es viņam prasīju, kā tev ir otrdienās. Viņš teica, nu nekā, ir 11 eiro ietirgojums. Un es domāju, es esmu tik egoistisks, ka ja es varētu nākt otrdienās un spēlēt mācīties ģitāru, un ja cilvēki varētu nākt un domāt to, ka kas notiek šodien, un es teiktu, ir džems. Cilvēki var spēlēt instrumentus, tāpat laikā es varētu no bāra iziet ārā un spēlēt savu ģitāru un mācīties viņu. Tas būtu tā kā, tam nebūtu jātaisnojās, kāpēc tik sūdīgi skaņa kaut kāda mūzika vai kas, tu vienkārši trenējies ģitāru. Un nāk citi cilvēki, kas domā, ok, viņš tā spēlē, es arī varētu pamēģināt spēlēt. Pagājis vesels gads, katru otru dienu veselu gadu šajā telpā mēs esam sanākuši. Un esam paties, dodam labu baigu. Un ko es gribu pateikt?
laika notika tā, ka 20 cilvēki nauši džamai, kā, nu, to nevarēja paredzēt, bet lokāls bija vienīgā vieta, kas otrdienā deva kaut kādu dzīvību vispār visā centrā. Un vienkārši vienā dienā ir pilns pagalns. Un man teiks, neviens no mums nebija iedomājies, ka kaut kas var net tāds notikt. Un tā arī sākās vienkārši cilvēki saprata to, ka šeit dzīvo mūzika. Nevis tas, ka ir džams, bet šeit dzīvo vienkārši mūzika. Un šeit, jā, šeit ir jābūt. Ja tu esi mūziķis, šeit ir jābūt. Ja tu mācies mūziku, šeit ir jābūt. Jā. Ja tu helpo, šeit ir jābūt. Jā, tu helpo, šeit ir jābūt. Kā jau katru otru dienu, šī ir jam šoti visiem mūziķiem, kas ir atnākuši. Šeit noteikti tāds kaut kāds virpulis, kas samaisa visus krūtos mūziķus ar jauniem mūziķiem un rada kaut kādu iedvesmu uz kaut ko jaunu, uz kaut ko nebijuši, un viņi vienkārši saprot, wow, shit, es tādu dziesmu neesmu nekad dzirdējis. Es nekad tādu žandru neesmu dzirdējis, kas šeit notiek. Un tas ir uzreiz tāds, ok, šitam ir jāpastāv. Un mēs nāksim katru otrdienu, lai kaut kas tāds pastāvētu. Lai gan mēs esam ļoti atšķirīgi, bet mēs gribam kaut ko panākt. Mēs gribam ritmā dzīvot, un tas man tad ir pats svarīgākais būt iekšā kaut kādā kompozīcijā. Un tu veido kopā ar visiem pārējiem kompozīciju. Katram ir savu lomu un perspektīvu. Tu neesi pārāks ne par vienu. Tu vienkārši esi daļa no kompozīcijas, lai izveidotu meistardarbu. Un jā, meistardarbs ir svarīgākais kopā. Trešdienas iemetiens ir iknedēļas turnīri, kuri norisinās trešdienās, kur cilvēki var piedalīties trīs disciplīnās – galda futbolā, novusā un galda tenisā. Pirmais mēnesis bija tāds, ka es te varēju mierīgi visu laiku pats rīkoju, pats sev apbalvoju. Un tā. Un tad kaut kā lēnām nāk vēl cilvēki, vēl līdz tam, kas ir tagad, kad, nu nezinu, apmēram kaut kādu. 95% cilvēki, kas te nāk tagad, kad trešdiena ir tāds ļoti cieši kodols, kas nāk visu laiku un regulāri, un kuri agrāk nebija pazīstami, tagad viss ir forši labi draugi, un tad tas trešdienas iemetiens tagad kļūs vairāk par tādu šo visu cilvēku kopā sanākšanas brīdi uz to dienu. Tas tie turnīri tādi sekundāri. Paldies visiem jums, kuri nākuši katru trešdienu un mocījušies. Paldies Dīzbergu! Paldies man, protams! Paldies man! Tie, kas nākam trešdienu vai jebkur cīt trešdienu, visi jūs atlūk šo dzīvi! Ej! Ir cilvēki, kuriem trešdienas iemetiens ir ļoti svēta padarīšana, un kuriem šis ir kā otrās mājas un kā otrā ģimene, kur beidzot ir viņu cilvēki. Un tas ir laikam tāds man pašam, kas ir tā, kas sākās no vienkārši es gribu spēlēt un rīkot kaut ko, kļūst pa nedaudz tādu atbildības sajūtu vai tādu pienākumu turpināt šo taisīt, jo ir šie cilvēki, kuriem tas ir tik ļoti palīdzējis. Un ir kaut kāda ticība, ka gan jau, nu pirmkārt tas man vienkārši pašam liek justies labāk, ka citiem kaut kas palīdz, un bet otrs ir nu kaut kāda ticība, gan jau tas arī viss man nāk pa labi. Tā kā skolā, ka tev ir nu tā kā skolotājiem, ka būtu viņa audzēkni, teiksim, viņa kaut kā klasīti mazā, un tad skaties par to, ka reku. Tev ir bijusi iespēja šo visu rīkot, un tu esi savēt šos visus cilvēkus kopā. Ir reizes, kad esmu redzējis, ka tur, zin, tur ir bijuši kāds
meiča vai džeks, kuri te ir tā kā iepazinuši ar caurietienu, un tad kaut kur citur es redzu, ka viņi ir salaiduši. Un tad ir, liekas, jēdre, ko es bišķiņ pieliku roku šeit. Vai arī, kad ir citi kaut kādi atkal draugi, jā, kur nebija pirms tam pazīstami, tad ir pazīstami, sadraudzējis. Un tu liekas, vai tā, visa tā dzīve jau nav par to. Par šādiem te brīžiem un par šādu te cilvēku savišanu kopā. Un tas, laikam, ir tāds, jā, kas visvairāk sildi sirsniņu, jā. Šeit ir bijuši diezgan daudz interesantas sarunas par to, ko mēs varam veidot un attīstīt. Tā kā šeit ir tāds tipa arī Rīgas skateboard smadzenes, varbūt tās ir. Varbūt arī tāds sketchbooks šeit ir tāds paslēptais, kur ir daudz idejas radušās. Bet jā, vienmēr ir īpaši moments šeit būt. Mums ir bijuši vairāk pasākumi un varbūt tāds iespaidīgākais ir bijis, ka mēs izmantojām Margu no Ārs, kuru mēs izmantojām parkingā un labi ietusējām. Tad vēl bija tā viens tāds around the block, kur mēs no aizmuguras vilkām ārā visāds materiāls un kaut ko veidojām. Vaders! Vaders! Nav īsti neko citur tāda līdzīga vieta kā Local House labotās. Varbūt ir, bet to var nav. Un mēs arī varbūt esam iesildījuši šo vietu kā Local House. Es esmu vecs reper sem pār sotakam. Shoutout Snake, jauns pārs botman. Puls konci mani pazaļa kā botsman. Bija vienmēr kāds kaut ko skeitos, kaut ko ārdīsies. Un vienkārši jūtīsies brīvi. Man, nebisies man, stop krāns. Hans tas ir kā soprāns no Toskāns. Sprāks tālāk kā propāns no botsfāns. Tas viņam labs bija, ne? Fanšas ir to papiera, tā kā vokpāns. Nes savu krūstu, tas ir crossfits. To vajag celt un celt top suns. Tā kā belk un strēl, kad nevis debišķīgi, bet jau kosmiski. Vās pīs pa grūtāk un tā kā dropkicks. Tas ir šoks, tas tevi toksis. Kamēr pārējais bloks viss, man piesnēģ jau pumpē mošpīts. Tas ir pīzies, šitā patēk. Normāls čālis. Fucking hell, man. Ты сон не ударил сильно? Не-не-не, be safe. Be safe, блядь. Ir grūti cīnīties ar ielu kultūru šeit, kas vienmēr ir nākusi iekšā un darījusi kaut kādas blēņas, ārdījušies un veidojuši galvas sāpes sauneriem, bet tas ir tāds, tā ir, un par to, tu nevar dusmoties par to, kad vienkārši notiek kaut kāds trash, vai kāds vienkārši ir dusmi daudz ierēbs un kaut ko dlēko tā izdara, vienkārši tā ir, tā būs, Čipa, jo tāda nekontrolējama kultūra, kā ielu kultūra, tas nav tikai skateboards, tas ir liels tāds apjoms, kas šeit tusē. Bet viennozīmīgi mēs, man liekam, nekad nepazudīsim no šeienas. Tas ir fakts. Jo visiem patīk ietusēt un iedzert. Tā kā. Bet mēs kontrolējam arī savējos, lai viņi neaizšķilojās pārāk daudz. Bet tas ir, jā, par to nav jārunā, kurš čilo vairāk, kurš ne. Man
mans vārds ir tas, ko man deva māte ar tēvu un manā magā krīt kops, ko tu tērē. Kad tu klubā redzi to, kā es daru, ko es daru, un ka klubs tikmēr prostiet smērē. Es esmu boss MC, un kad nolikšu karoti, zin, ka visi citi boss būs bērēs. Tāpēc ņem saukumos, bet dienas beigās neizmirs to, kurš ir tops un spēlē. Patur pie sevi savus dzējus, reps, reper, ja pēc manis ņemīgi tev vajag veikt tests, reper. Slimākais sēc, pēc kā tu beigt cēs, reper. Bāri, pēc kuriem vajadzēs no stage, nest, reper. Viss skan pārāk līdzīgi, kā to sienāšu dar. Tāpēc tā siena kaudze visu laiku vienādi skan. Tu ej pa savu ceļu, lai nav jāiet vienmēr man. Un tāpēc visu, ko es daru, jāiet vienāks man. Dzēriens? Dzēriens? Mauce. Velde? Yes, sir. Tā, Katrīna, tev ir? Nē, bet varētu. Paldies. Ja tu jūties ērti un tu gribi būt šeit, tu esi lokāls un tu veido ģimeni. Un tur nevienu nāctu, vienalga cik tu krūts būtu par kādu citu, bet tu pieņem jebkuru, kurš šeit ienāk, jebkuru, kurš šeit grib būt, un tu respektē to. Ir kaut kāds tāda mājiņa, kas te ir centrā, un visādi skeiteri, snoveri un slēpotāji arī nāk. Un visi ir super draudzīgi un super, kā jaunieši teikt, chill. Ja? Un jā, bija pat ļoti forši sajūta. Tas, ka tu atnāc un tu var nepazīt tos cilvēks, kas te sēž, bet vienmēr tu pieiet, un tāpēc tu zini, sasit to kociņu. Un kaut kādas kociņas, kur tu sasit, iedod kaut kādu tādu piederību sajūtu. Nu, ka jā, es taisu savējies. Veido atmiņas, jo tas ir tas, kas ir paliekošs, tās ir atmiņas. Mēs dzīvojam tikai tā, lai mums kaut kādas labas atmiņas paliek par to, ko kurš veido, bet tas ir beigās tāds milzīgs portfolio par kultūru, kā kultūra šeit dzīvo, vai visi ir vienoti. Tā kā mūsu darbs principā ir savienot visus un veidot kaut ko interesantu un paliekošu. Tā kā, jā, vienkārši jācīnās par to. Tipa nav tā, ka tur būtu jāmīš no kaut kā. Nu, man personīgi noteikti ir kaut kādā ziņā prieks par šo vietu, jo viņi ir man personīgi atklājuši daudz cilvēku, nu, kuri noteikti kļuvuši man par draugiem ir, nu, arī jūs, kas ir bārā strādā un vispār, kas tie ir iesaistīti. Nu, tad savā ziņā tad tā kā, nezinu, vēl viena ģimene, ar kuru mēs arī dodamies, nezinu, tajā pašā pārgājienā bijām, vai bijām arī pašā Pavlos stripiņā. Nu jā, kaut kād vēl viena, nezinu, vēl viena ģimene, kur pusēties un satikties. Jā, nu, Local House ir mājas, tas jā. Ir skaidrs, tas ir tā ir vieta, kur tā kā sirdsim tā kā lolo. Iepucē, auklē, lai var atnākt un patusēt. Jā, tie cilvēki noteikti arī, jā, kas mēs tā esam, tie arī noteikti ir tie, kas ir tā patīkamākā daļa, kad atnāc, satiec tev, smaik, jā, viss cool, tad jau viss varš ir. Tā, no! Priekā, draugi, jā, priekā, draugi! Tā kā jā, nu jā, paldies katram no jums, paldies mums.